eiro naudas zīmēm pievienojas jauna 20 eiro banknote. Turpmāk apgrozībā būs divi nedaudz atšķirīgi 20-nieki. Lūk, divas svarīgas jaunās banknotes drošības pazīmes. Pirmkārt, jauna pazīme – loks ar portretu. Pret gaismu tas kļūst caurskatāms, un logā no abām pusēm redzams sievietes portrets. Pagrozot, vienā pusē ieraugām skaitli 20, ko ietver daudzkrāsainas līnijas. Otrā pusē ieraugām vairākus daudzkrāsainus nomināla vērtības skaitļus. Otrkārt, smaragdzaļs skaitlis. Pagrozot, tas maina krāsu no smaragdzaļas uz tumši zilu un ir vērojams kustīgs gaismas efekts. Arvien aplūkojiet naudu un pārliecinieties par tās īstumu. Tā jūs sevi pasargāsit no viltojumiem. Eiro – mūsu nauda.